Esiet sveicināti Rīga TV 24 skatītāji. Man sauc Ilze Kvedera un tieši šobrīd es atrodos tādā našķu vietiņā. Es atrodos Austrumu garšā, kur manais muguras jau rosās un viesojās ar rieksti. Bet šodien tirgu spēlē bija uzaicināts uzturu speciāliste Dagne Kantane. Labrīt, Dagne! Labrīt! Un izcilais Austrumu garšas speciālists Gatis Vilciņš. Labrīt, jā. Gati! Labrīt, labrīt! Nu tadās... Tādi īsie secinājumi, ko tad mēs noskaidrojām raidumā Tirgus pērla. Kāpēc cilvēkiem vispār ir jāēd riekšti? Rieksti ir jāēd, lai uzņemtu vērtīgās taukskābes, obaltumvielas un balastvielas. Tātad tā tie trīs top uzturvielas, kas ir riekstos. Un jāatcerās tas, ka nevar pārspīlēt ar riekstiem. Cauja dienā tas būtu pilnīgi pietiekami. Kā piemēram, ja tomēr kārojas vairāk, nekādā gadījumā ne tomēr? Nē, nu, protams, ir jāskatās pēc savām sajūtām. Pēc savām sajūtām jāskatās un tiešām, ja nav tās svaguma sajūtas un ja, teiksim, nav problēmas ar lieko svaru, protams, tad var, jā. Protams, arī, ja, teiksim, ir fiziska slodze liela, tad jā. Man īstenībā interesē arī tu kā uzturu speciālista, vai veidojot kādas diētas, vai tu iekļauji arī diētas sastāvā riekstus vai tomēr nē? Es iekļauju, jo rieksti ir ļoti labs uzkodas veids. Tātad ir jābūt tātad ēdienkartes sastādot, ir jābūt trīs galvenajām pamatēdienreizēm un parasti ir arī divas uzkodreizes vidu. Un šajā vienā no uzkodām tad es ik pa laikam jāpievienoja arī riekstus, teiksim, vienu sauju riekstus, jā, kas būtu kaut kādi 50-60 gramu. Un kāds tieši riekstus, kāda konkrēta šķirne, vai tas nav būtiski? Parasti vai nu mandeles vai lazdu rieksti, tie tādi mani top rieksti, jā. Skaidrs, bet skatītāji, mēs vēlamies arī skaidrot jums, kādus tad top 3 riekstus mēs šodien izvēlējāmies par pašiem veselīgākiem. Tad īstenībā tādai intrigai sāksim ar trešo vietu. Tātad trešā vietā ierindojās veselīgie rieksti un tie ir... Mandeles. Kāpēc mandeles? Vai indijas? Mandeles un indijas. Tātad trešo, ceturto vietu mums dalīja mandeles un indijas rieksti, jā. Kāpēc? Tāpēc, ka mandelēs ir, teiksim, visvairāk no salīdzinoši citiem riekstiem magnīs un arī citas minerālvielas, tātad, nu jā, daļ minerālvielām. Tātad daļ minerālvielām ir mandels, otro vietu godam ieņem, karamelizētie lazdu rieksti. Nē, otrā vietā mums... Tā, mums bija valrieksti. Jā, mums bija valrieksti. Gan nelobītie, gan lobītie. Jā, jo valrieksto salīdzinājumā ar citiem riekstiem, ja mēs tā blakus ierindojam, tad tur ir visvairāk omega-3 taukskābes, kas ir vērtīgās nepiesātinātās taukskābes, kas ir vajadzīgas mūsu gan smadzeņu darbībai, gan visām šūnu sieniņām un visām asinsvadu sieniņām, lai būtu stipras un vesels. Skaidrs, un tā bungu rīboņa, nedaudz intriga un pirmo vietu godam ir nopelnījuši. Lazdu rieksti. Un kāpēc lazdu rieksti? Tādēļ, ka lazdu rieksti mums ir, teiksim, tas ir tas produkts, ko mēs varam audzēt arī paši šeit Latvijā pirmkārt. Un otrkārt tur ir daudz E-vitamīna, kas ir dabīgais antioksidants, kas mums palīdz tātad... Teiksim, ja ir bijis stress vai organismam ir bijusi pārslodze pēc lielas sportošanas vai pēc citām aktivitātēm, tie antioksidanti, kas ir šī E-vitamīna veidā, mums organismā palīdz mazināt šo ietekmi, kas rodās daļa stresa, daļa pārslodzes. Skaidrs, tātad godam ir pirmo vietu nopelnījuši lazdu rieksti. Noteikti arī cilvēkiem iesaka mēs tieši lazdu rieksti. Līdz arī sāksies sezona, kā mēs noskaidrojām septembra beigās, oktobra sākumā jau jābūt riekstiem. Bet Gata, man uzreiz jautājums ir tev par cenu, jo ļoti būtiski tomēr izvēloties produkti ir cena. Un tad saka, kāda cena ir jūsu riekstiem un vai viņa ir draudzīga? Nu, mūsu cena ir lielāka nekā visiem, gandrīz, man tā šķiet. Tas neizklausās labi. Kāpēc gan nē? Tāpēc, ka cena nosaka kvalitāti. Mūsu kvalitāte ir laba. Un arī tas, ka, piemēram, cilvēki iepērkās kaut kur citur, varbūt lētāk dabū labu, tur dažiem centiem viņi nolaiž lētāk to cenu. Bet arī pašā laikā es uzskatu to, ka, ja tev ir produkcija, tad uzlaiž to cenu un viss. Un cilvēks, ja viņš pagaršos vienreiz, tad viņš sapratīs, ka tam ir kvalitāte. Skaidrs, un šeit patiešām ir daudz ko pagaršot, un mums tieši šobrīd ir palikusi viena minūtīte, un mēs varētu pagaršot visgardākos riekstus pasaulē, un tie ir?
pirmās vietas ieguvēji lazdu riekšti, vai ne? Lazdu riekšti, kā viņi sauc, madu ar šo kanēlu. Tāds našķis rīt stundai, vai ne? Paņem vairāk nekā vienu. Labi. Paņem divus. Paņem trīs lietas, labas lietas. Es jums teikšu labu apetīti. Labu apetīti arī jums, skatītāji. Labu. Vēl kafiju pietūs to. Kafiju ar pienu. Šķirot tev vēl. Kā pelmanīt uzkostos. Kadā ziņā skatītāji, ja jūs vēlaties arī kaut ko gardu, šajā rītā izvēlties noteikti riekstus, kādu našķīti. Esiet priecīgi un baudiet šodienu. Bet tieši šobrīd mēs atvedamies. Atā!